Turcijā noslēgušās vispārējās vēlēšanas, kurās cilvēki izraudzījās gan nākamo parlamentu, gan prezidentu. Pat labi notiek balsu skaitīšana, bet jaunākie provizoriskie rezultāti liecina, ka pagaidām priekšā ir līdzinējies Turcijas prezidents Recep Tayyip Erdogans. Un Turcijas galvaspilsētā Ankarā atrodas mūsu filmēšanas grupa Ines Strazdiņa un Ingus Graudiņš. Labvakar, kolēģi, kas ir zināms par rezultātu šobrīd? Labvakar, Laura, labvakar, skatītāji. Jā, nu dien vēlēšana iecirkņi 3 stundas, kā jau slēgušies, un notiek intensīva balsu skaitīšana. Un šobrīd pēc tādiem pavisam provizoriskiem rezultātiem ir zināms, ka saskaitīti aptuveni 30% balsu, un izskatās, ka pagaidām priekšā, bet tiešām es atgādinu, tie ir provizoriski rezultāti, ir līdzinājais prezidents Recep Tayyip Erdogans aptuveni 52%. Tāda ir pēc Turcijas mediju apkopotās informācijas ziņas, un viņa sāncensis Kemals Kılıçdaroğlu 41%, bet tiešām šī informācija mainās un dažādos avotos arī ir pretēji diezgan skaitļi, bet katrā ziņā tas kopējais ir, ka Erdogans pat labāk pēc šiem datiem ir priekšā. Un te jāpiebilst, ka šobrīd tiek skaitīti reģioni, kuros ir mazās pilsētas, kur parasti ir lielāks atbalsts tieši Erdoganam, tie tā saucamie viņa bastioni. Un tad, kad ienāks balsis no lielajām pilsētām, kur izskatās vairāk ir atbalsts viņa sāncensim, tad šī situācija varētu mainīties, bet noteikti sekosim līdzi. Laura? Jā, lūdzu atgādini, kāda ir abu kandidātu politiskā nostāja un arī solījuma. Jā, nu dien abi kandidāti solotā diezgan pretēja programma. Katrā ziņā viss Turcijai, Turcijas cilvēku labā, bet te jāatgādina, ka Recep Tayyip Erdogans pārstāv konservatīvu bloku partiju, kura sevi sauc par konservatīviem demokrātiem, bet, lai arī nevēlas atzīst, tomēr vairāk simpatizē tādām islāma stingrākām tradīcijām, stingrākām Turcijas tradīcijām, stingrākai rokai. Erdogans arī sola sakārtot ekonomiku, bet pilnīgi skaidrs, ka neatbalstīs tādas demokrātiskas brīvības, tik brīvas, kā to atkal vēlas un sola viņa pretendents, tātad opozicionārs, otrs pretendents uz prezidenta amatu, kurš savukārt pārstāv opozīcijas partijas, 6 opozīcijas partijas viņu izvirzīja, un viņš savukārt sola Turciju vest tuvāk rietumiem un veidot tādu demokrātiski brīvāku sabiedrību, kas, protams, patīk ļoti daudziem jauniešiem, tāpēc arī Erdogana sāncensi vairāk atbalsta tieši Turcijas jaunatne. Nu, tādas aptuveni viņu programmatiskās ievirzes. Laura? Ina, bet kāda ir tavi novērojumi? Kā aizritē šī vēlēšana diena? Jā, šodien mēs bijām šeit Ankārā vēlēšanu iecirknī, kas atrodas skolā, jo šodien balsotāji dodas uz skolām, jo tieši Turcijas skolās ir iekārtoti vēlēšanu iecirkņi. Un jāteic, ka šeit bija ļoti skaidri redzams, ka cilvēki nāk ar pilnīgi skaidru sapratni par to, kādu kandidātu viņi vēlas izvirzīt un tātad balsot par kuru un kādu redz un grib redzēt savu zemi attīstamies. Un šeit cilvēki viss kā viens mums sacīja, ka vēlas tomēr pārmaiņas. Un mēs varētu paskatīties dažus no šiem viedokļiem. We have lots of problems as young people. Mums kā jauniem cilvēkiem ir ļoti daudz problēmu, ir liels bezdarbs tieši jauniešu vidū, un mēs ļoti vēlamies kādu, kurš varētu radīt jaunas darba iespējas šajā valstī. Vienīgā cerība, kas jauniešiem ir palikusi, ir braukt prom no Turcijas, bet mēs ļoti ceram, ka viņi paliks un dos savu ieguldījumu Turcijas ekonomikā. Es mīlu savu zemi, bet es vēlos pārmaiņas, jo tagad nav labākie laiki. Un es ceru, ka rīt jau būs jauna, laimīga diena. Mēs esam gaidu un cerību pilni. Mēs ceram, ka šodien saņemsim labas ziņas. Un tagad vienkārši gaidām rezultātus. Jā, tātad gaidu un cerību pilni šodien Turcijas vēlētāji ļoti uzmanīgi aizturētu elpu, seko līdzi vēlēšanu iznākumam, un arī mēs šeit paliekam Ankārā, sekosim līdzi, kā viss attīstās, un, protams, ziņosim jums skatītāji.